1936. Gadā celtā māsu skola Rīgā Jāņa Asara ielā tiek uzskatīta par pirmo ēku Latvijā ar tik apjomīgu patverti. Mācoties no Pirmā pasaules kara pieredzes, tolaik ēkas pagrabos izbūvēja gāzes patvērtni, kas veidot kā pazemes slimnīca. Uzlidojuma laikā patvērumu šeit varētu rast ap 300 cilvēku. Studentiem šeit ir garderobe ikdienā, bet apdraudējuma gadījumā loģiski to telpu varētu arī izmantot savādāk. Sarkanā krusta medicīnas koledžas pagraba telpas, kas pašlaik tiek izmantotas dažādu mantu, sporta trenažieru dokumentu glabāšanai, ir uzturētas ļoti labā stāvoklī. Saglabātas pat vecās no Vācijas atvestās ventilācijas sistēmas, kuras var darbināt manuāli, ja zūdis elektrības pieslēgums. Nav viegli, bet tāpēc ar divām rokām. Jā, un tad aiziet jau vieglāk, un gaisa padeva aiziet uz visām telpām. Patvertnei īpaši ierīkotas divas atsevišķas izejas, pa kurām var izkļūt no pagraba, ja kāda ēkas daļa būtu sagrauta. Nu, kā jau noliktava, saprotiet, miera laikos jāizmanto telpas liederīgi, bet ja nu kas. Un mēs izējam ārā. Rīgas domes civilās aizsardzības pārvalde, izmantojot arhīvu, projektēšanas biroju materiālus un citu informāciju, apzinājusi 355 bumbu patvertnēm piemērotas vietas pilsētā. Tiesa, tik labā stāvoklī kā koledžas pagrabs, pašlaik ir tikai kādas 10. Tas 355 vietas ir projektētas, ir īsti projekti uz rokas, neuzbūvētas, tad projektētas neuzbūvētas. Uzbūvēta, nojaukta un esošas. Ja? No tām esošajām mēs esam paspējuši 22 apsekot. Ja? Ir arī tādas, kur redzam, ka viņas vairs funkcionāli nav nederīgas. Ja? Tāpat arī lieli ieguldījumi, investīciju ieguldījumi bijuši dažādos tirdzniecības centros vai tagad Rail Baltica gadījumā. Tur arī bija vēsturiskas mantojums, bumbu patvērtnes, kuras ir nojauktas. Savest kārtībā vecās un izveidot jaunas patvērtnes pašlaik neļauj tas, ka nav skaidras prasības, kādām tām jāizskatās. Ekonomikas ministrija, balstoties uz Somijas pieredzi, ir izstrādājusi jaunu būvnormatīvu, taču dokuments nav apstiprināts, jo paralēli patvērtņu attīstības plānu gatavo iekšlietu ministrija. Kamēr tas nav pabeigts, tiek piebremzēts arī būvnormatīvas. Runājot ar iesaistītajiem, var noprast, ka kavēšanās iemesls ir saistīts ar strīdu vai patvērtņu izbūve būtu jānosaka kā obligāta jaunajām daudzstāv dzīvojamām mājām. Tas, kas šobrīd ir domāts ieviest, viņš nerisina globālu problēmu, tikai jauniem projektiem, kas varbūt būs pēc dažiem gadiem. Nesen vēl finanšu ministra padomnieka amatā esošais politiķis Sīns Dalderis tagad vada nekustamā īpašuma attīstītāju aliansi, kas apvieno vairāk nekā 30 kompānijas. Jau iepriekšējās valdības laikā attīstītāji nosūtīja ekonomikas ministrijai vēstuli ar vairākām iebildēm pret obligātu patvērtņu būvniecību jaunajos projektos. Šāda prasība sadārdzināt mājokļu cenas vismaz par 10%, pieaugtu nomas maksas, investīcijas aizplūst uz kaimiņu valstīm. Skaidrs, ka 10% vismaz noteikti gan dzīvojamām, gan arī komercplatībām. Līdz ar to tas diezgan nopietni varētu ietekmēt, jo šobrīd jau tā dēļ augstajām kredītu likmēm iedragāto patērētāju pircēju pārliecību par to, ka viņiem ir jāiegādājas jauni mājokļi, un mēs zinām, ka mājokļu problemātika visā Latvijā ir ļoti akūta. Šim viedoklim piekrīt ekonomikas ministrijā, kuras aprēķini par obligātu patvērtņu negatīvo ietekmi uz mājokļu izmaksām ir vēl pesimistiskāki. Mēs arēķinājam, ka patvērtnes, tāds jēgpilnas patvērtnes izveidošana atkarībā no tās mājas var radīt sadārdzinājumu līdz pat 30%. Šobrīd ļoti daudz mājas tiek būvētas bez pagrabiem. Attiecīgi tiek paredzēts tehniskais stāvs, kur ir iekārtas ierīces, kas ir vajadzīgs mājas funkcionēšanai, bet netiek būvēti tādi pagrabi kā eksploatējamie pagrabi. Ministrijas pārstāve atzīmē, ka jaunas dzīvojamās ēkas veido niecīgu daļu no kopējā mājokļa apjoma, un tā vietā, lai domātu par patvertnēm, kuras varētu izmantot tikai konkrētās mājas iemītnieki, viņa aicina veidot visiem pieejamas. Tas, ko mēs esam ieteikuši arī iekšlietu ministrijai, un kam piekrīt iekšlietu ministrija, un es ceru, ka piekrīt, kad mums primāri ir jādomā par esošā fonda izmantošanu un
pielāgošanu, pārbūvi cilvēku patveršanai šādos gadījumos. Un ir jāskatās, kurās jaunās mājās, publiskajās, droši vien, ka tiešām būtu obligāti jāizveido patvērtnes, bet attiecībā uz dzīvojamo fondu šis jautājums vēl būtu diskutējams. Iekšlietu ministrijā skaidro, ka pašlaik turpinās ekspertu diskusija par to, vai ekonomikas ministrijas pieņēmums par ietekmi uz jaunajiem objektiem ir pietiekams. Vienlaikus attiecībā uz esošajiem sērijveida objektiem tiek paredzēta vadlīnija izstrāde ēku pielāgošanai, tāpat arī sniedzot rekomendācijas privāto objektu īpašniekiem. Mēs, protams, vērtējam šo Ukrainas pieredzi un lūkojamies pēc tā, ka veco infrastruktūru pārbūvēt tādā veidā skaidrs, ka nav iespējams, tā kā šī prioritāte būtu attiecībā uz jauno objektu un jauno telpu izveidi. Rīgas pašvaldībā tikmēr uzskata, ka patvērtņu jautājumu izskatīšana valdībā tiek nepiedodami novilcināta. Domes priekšsādātāja vietniece Linda Ozola piekrīt, ka patvērtņu izbūve privātajiem attīstītājiem kaut ko maksās, taču viņa no tā redz arī iegūmus. Es kā potenciāls, varbūt nekustamā īpašuma pircējs, vērtētu to kā papildu bonusu, ja šajā jaunajā ēkā, bez tā, ka es iegādājos savu jaunu dzīvokli, būtu arī drošas patvērumam piemērotas telpas. Jā, varbūt par kādu procentu tas sadārdzina tās izmaksas arī īpašuma pircējiem, bet drošība maksā. Iekšlietu ministrijas pārstāvi pagaidām nevar atbildēt, kad tieši informatīvais ziņojums par patvērtnēm nonāks uz valdības galda. Vai ņemot vērā tos apstākļus, kas ir gan Ukrainā, gan tagad citur pasaulē, vai šī rīcība nav bijusi tāda pārāk lēna? Definējiet pārāk lēna. Vairāk kā pusotras gads jau, teiksim, karšu. Nu, šī gadījumā jā, var tā pateikt, bet ir jāsaprot, ka tas pirmais gads bija tomēr vēlēšanu gads.